Re, viss ēters ir te! 50,000 ukraiņu sieviešu ir mainījuši savu dzīvi un devušās aizstāvēt valsti kara laukā. Bet ir sievietes, kuras arī kara laikā novāc ražu, cep maizi vai gatavo garšīgu kafiju. Tas, ka Ukrainas ekonomika turpina darboties, ir arī liels šo sieviešu nopelns. To šodien attālināti Rīgā uzrunājot pirmās sieviešu ekonomikas fórumu dalībnieces uzsvēra Ukrainas pirmā lēdija Olena Zelenska, vairāk aiz Kīncas reportāžā. Novatori Impact Summit ir starptautiska konference sieviešu ekonomikas spēcināšanai. Tā notiek Rīgā ar mērķi apzināt veidus, kā vēl atbalstīt sievietes uzņēmējas un kā palīdzēt kara plosītās Ukrainas uzņēmējām. Tieši tādēļ visas dalībnieces uzrunāja Ukrainas pirmā lēdija. Viņa uzsvēra, ka daudzas ukrainietes pēc 24. februāra vairs nav tās, kas bija pirms tam. Kāda ukraiņu biznesa sieviete pašlaik vada uzbrukumu austrumos, jo tūkstošiem mūsu sieviešu pēc 24. februāra ķērās pieročiem. Kāda ukraiņu biznesa sieviete pārkārtos savu salonu, lai šūtu ziemas militārās formas. Viņa atdod sava restorāna virtuvi brīvprātīgajiem, kas baro pārvietotos cilvēkus. Viņa savā birojā atver labdarības fondu, un viņa tur saved tonnām humānās palīdzības, ko pati savāc, nobraucot tūkstošiem kilometru. Lai gan aptuveni 80% uzņēmumu ir aizvērti vai mainījuši savu atrašanās vietu, ekonomika darbojas. Esmu pateicīga ikvienam no jums par atbalstu ukraiņu sievietēm. Galu galā, neskatoties uz apšaudēm, mūsu pilsētās darbojas veikali, aptiekas, saloni un kafejnīcas. Esmu pateicīga ukraiņu uzņēmējām par to, ka var iegādāties nepieciešamās lietas vai vienkārši iedzert kafiju. Viņas darīs visu, lai ekonomika strādā un Ukraiņa spēja dzīvot normālu dzīvi. Formā uzstājās arī Irina Miročnika. Viņa ir atzīta par vienu no 100 ietekmīgākajām sievietēm Ukrainā. Mana draudzene no Hersonas tagad mēģina sākt biznesu Eiropā. Viņa bija viena no vadošajām sievietēm lauksaimniecībā. Viņai konfiscēja visu – ražu, traktorus, nozaga un izveda pilnīgi visu. Kā Krievija to dara? Sākot ar ledusskapjiem, beidzot ar rūpnīcu iekārtām. Sievietei karā ir vēl lielāks slodze nekā vīrietim, jo sievietei ir bērni, ģimene, māja un vēl uzņēmēja darbība. Daudz manas draudzenes pēc Krievijas invāzijas ir palikušas bez nekā. Taču apbrīnojami daudz sieviešu atteikušās no visa, kas viņām ir, un aizstāv dzimteni ar ieroci rokās. Tikai bruņotajos spēkos vien ir 50,000 sieviešu, pārsvarā snaipers un specvienībā. Tā arī ir daļa no sievietes būtības. Līdz ar to katrs atbalsts Ukrainai un tās sievietēm esot nenovērtējams. Aiki Incēns, Kupč, Latvijas televīzija.